dziesmu un deju svētku laikā daudz pasākums skatītāji varēs apmeklēt bez maksas. Protams, atsevišķi lielu koncertu pieejam tikai tiem, kuriem bijusi iespēja tikt pie biļetēm. Taču visus šos lielākos notikumus skatītājiem piedāvās vērot arī Latvijas televīzija un, protams, sabiedrisko mediju portāls lsm.lv. Jau sākot ar šodien, kad svētki sākas, visas tiešraides un ieraksti būs pieejami bez ierobežojumiem visā pasaulē. Uz sarunu mums šorīt pievienojusies Latvijas televīzijas programmu daļas direktore Jāna Semjonova. Labrīt, Jāna! Labrīt! Labrīt, svētkos! Kāds noskaņojums? Kolosāls. Šī ir pirmā diena, kad pēdējā diena, jāsaka tā, kad mums ir normāls drēbs visiem mugurā, vai ne? Mēs tūlīt pārvilksim tautas starpos, un es domāju, ka svinēsim visas dienas no rīta līdz vēlam vakaram, cerams. Patīk tā teizīt, jā. Normāls drēbs nost, un tad mēs tam būs tautas starp. Kopā būt un kopā just, ko šis svētku vadmotīvs nozīmē Latvijas televīzijai, kā tu sacīti? Visplašākajā nozīmē. Tas tieši to arī nozīmē, man liekas, ka sauklis ļoti atspoguļo to, kāda ir šie svētki, jo tiešām iedomājieties, tie ir svētki, kuriem mēs visi kopā gatavojamies 5 gadus. Visi tie, kas iet uz mēģinājumiem, dzied, dejo, piedalās tā tautas teātru kustībā un tā tālāk. Un tajā pašā laikā arī mēs zinām, ka dziesmu svētki būs. Mākslinieckie vadītāji izstrādā konceptus. Mēs gaidām, kas tur īsti sanāks, kā tas viss kopā veidosies, vai ne? Un tad ir šī te programma, un laikam jau pēdējo gadu vai pat mazliet vairāk, tas nav tā, ka mēs esam tikko uzlikuši kameras, mēs tomēr esam arī ļoti ilgi gatavojušies dziesmu svētkiem, gan ar saturu, gan ar idejām, un šobrīd tiešām tā kā visi kopā. Jā, man ir sajūta, ka mēs esam visi kopā, gan skatītāji, gan dalībnieki, gan visi, kas ir iesaistīti, ka šo svētku ir veidojuši, tas pat tiešām iedomājieties, vesela nācija 5 gadus gatavojas 10 dienām, lai kopā piedzīvot kaut ko, kopā izdejot, izdziedāt. Tas ir vienkārši fantastiski un liels gods un prieks un ļaut rīkši, lai viss izdodās, lai karstums mums nemoka un plūdi un visādi citādas ķibeles. Pieklāvēsim 3 reizes, bet man liekas tā kā Vislatvijas olimpiāda gandrīz vai? Man liekas, ka mazliet pat vairāk. Varbūt pat olimpiāža vairāk. Olimpiāda, jo olimpiāda ir tik bieži, vai ne? Reiz 4 gados, ziemas, vasaras un šis ir daudz jaudīgāk. Cik plaša būs programma, kam mūsu skatītāji varēs sekot līdzi Latvijas televīzijas abos kanālos? Ļoti plaša. Tās ir 11 tiešraides. Protams, ka papildus vēl ir arī saturs dziesmu svētku studija no Latvijas Radio. Esplanādē ļoti daudz satura abos mēdījos, Latvijas Radio un Latvijas Televīzijā. Mēs darīsim visu, cik vien mums ir cilvēki atlikuši, cik vien mums ir tehniskās iespējas. Faktiski, jā, lielākie pasākumi. Katru dienu ir 1 vai 2 pasākumi. Protams, ka tādā gatavošanās periodā, neraugoties to, ka mums ir 2 tiešraides paralēli, kāds jau tikmēr filmē mēģinājumu nākamajam koncertam un tā tālāk. Tiešām šodien mēs sākam tātad ar karoga cildināšanu 2. 5 ir virsvadītāja godināšana, garīgās mūzikas koncerts tiešraidē LSM, atliktajā tiešraidē LTV1, un nu, tad jau viss vaļā. Ar svētku studiju arī pamazām pieslēgsies, iesaistīsies, un tad būs arī katru vakaru šeit skatāms gan attiecīgi Jāņa Gestis un Evas Johansons piedāvājums, un viņu viesi noteikti, un tāds salikums arī tas LTV. LTV1 katru dienu pus 8 vakarā tieši pirms panorāmas, izņemot svētdienu, kad pusstundu pirms gājiena sākuma un pirms noslēguma koncerta arī no Meža parka estrādes 9. jūlijā. Jā, un ļoti nozīmīgi, protams, arī ir tas, ka latvieši ir visā pasaulē, un viņi grib redzēt dziesmu svētkus visā pasaulē, un mums ir sabiedrisko mediju portāls lsm.lv. Saturs būs pieejams. Pilnīgi viss saturs. Ja televīzijā mēs kaut ko nevaram atļauties rādīt paralēli vai tiešraidē, tad savukārt LSM pilnīgi viss ir tiešraidē, arī tad, ja tas ir paralēli un pieejams, ne bez jebkādiem ierobežojumiem telpā un laikā un visā pasaulē, mēs saņēmuši ārkārtīgi daudz jautājumus, vai tas, ka es esmu Brazīlijā, tas nenozīmē to, ka es kaut ko neredzēšu tiešraidē, nē, tas pilnīgi neko nenozīmē, tad, kad tas notiek un lai kur jūs būtu, vienmēr jūs varēsiet to redzēt tiešraidē un ne tikai arī vēl 100 gadus varēsiet redzēt arī mūsu arhīvā, protams. Nu, dažiem varbūt rodas jautājums, kāpēc nevar visu laiku visu redzēt visā pasaulē. Nu, tur noteikti ir savi ierobežojumi vai neko ar paskaidrot skatītāju. Faktiski visu laiku var redzēt pasaulē, ja vien tas nav kaut kas tāds, ko mēs paši neesam veidojuši. Jo, protams, ja mēs pērkām kaut ko,
vai kas ir ārvalstu saturs, tad tiesības tiešām ir ierobežotas, bet arī rīt panorāmu var redzēt pilnīgi visā pasaulē, vienmēr visos laikos. Jā, mēs zinām, ka mūs arī skatās tiešām dažādas pasaules vietās. Jā, ļoti. Ja mēs runājam par, nu, tu jau arī pieminēji to, ka nav tikko uzliktas kameras, kas ir pilnīgi loģiski, sagatavošanās darbs ir bijis pamatīgs, varbūt tajā virtuvē nevienmēr ir jāskatās, nu, gribas to svētku sajūtu izbaudīt, bet tomēr gribas pajautāt, cik sen varbūt un ar kādu atdevi, ar kādu apjomu televīzija vispār jau ir iesaistījusies šo svētku organizēšanā, jo tur ir plānošanas darbs, tur ir, nu, es pat nezinu, to labāk izstāstīt tādu vēl tur. Pagājušajā vasarā mēs tā laikam, tas ir tāds pirmais, tāds ļoti jau konkrētākais punkts, protams, ka mēs visi zinām gadu un 150 gadi tā tad un tā tālāk, bet tā ļoti konkrēti no pagājušās vasaras, kad mēs redzējām šos tas svētku salikumu, kāda ir šī tas svētku programma, ka mēs sākām izvēlēties, kas ir tas, kas noteikti būtu rādāms, jo pasākumi tiešām ir ārkārtīgi daudz, programma ir ļoti bagātīga un izvēlējāmies to, kas varētu būt Latvijas televīzijas piedāvājumā, sākām rēķināt, sākām apjaust, ko tas varētu nozīmēt mums, ko mēs varam un ko mēs nevaram. Un, protams, ka ambīcijas vienmēr un vēlmes ir lielākas nekā realitātē, tā kā ir bijuši upuri, kaut kas no kaut kā ir nācies atteikties, bet tai pašā laikā nu, tas, kas būs, tas jebkurā gadījumā ir ļoti daudz, bet tas ir darbs, tas, protams, ka ir darbs. Un, jā, tāpēc es saku, mēs visi nevis vienreiz gadā uz Ziemassvētkiem gatavojamies un pērkam dāvanas, bet 5 gadus visi kopā ejam uz kaut ko, un tāpēc arī tas ir tik. Jā, un piebildīšu, ka arī starp mūsu kolēģiem ir daudz dalībnieku. Un puiši tik daudz. Nu, kur viens no viņiem? Rīta panorāmā vispār nav, kas strādā Ziemassvētku laikā. Trakums. Jā, mums jāpiesaist papildu spēki. Absolūti, tas ir vēl jau vairāk, jā, ļoti daudz dzied un dejo. Kas arī, protams, apgrūtina Latvijas televīzijas darbu šajā laikā. Es domāju, daudzām dažādām arī iestādēm jā, vai protams, uzņēmumiem nākas šo nedēļu kaut kā pieraukt kaut kā citādāk. Mēs to pārdzīvosim, protams, bet puišu atbrums ir jūtams ļoti konkrēti, bet par to ir vēl lielāks prieks redzēt savu kolēģi sejas lielajā gājienā upē un protams, koncertos. Un, ļoti liels, jā, tas nozīmē, ka mēs iesaistamies ne tikai darba ziņā, bet ļoti personiski. Nu ko, lai tiešām tad viss norit tieši tā, kā ir plānots. Un vēl labāk. Un vēl labāk, tieši tā. Un lai izturība visiem. Paldies jums.